Bet rīt ir pēdējā diena, kad vēl var pieteikties otrajam iesaukumam Valsts aizsardzības dienestā. Līdz šim rītam apgūt militārās iemaņas bija pieteikušies 197 brīvprātīgie. Bet pirmā iesaukuma jaunieši dienestā aizvada jau 20. dienu. Kā viņiem klājas vai ir pagūši pierast pie jaunā dzīves ritma un kāda ir ikdiena dienestā? Ella Simjonovas reportāžā. Ir pulksteni 6 no rīta laiks, kad 19 gadus vecais siguldietis Kristers Edgars Rauska kopā ar citiem jaunajiem karavīriem ostas un dodas rīta rosmē. Agrie rīti ir līdz šim grūtākais, pie kā Kristeram bija jāpierod. Mūs pamodina no rīta, mums nav nekāds laiks, ko veltīt savam komfortam. Mums ir uzreiz jālien ārā, visi jādara un nekāda laika tērēšana mums te nav. Vispārējais Ādažu militārās bāzes izcilā infrastruktūra un sporta kompleks, vēl izcilāks ēdiens un pāri visam lieliski biedri. Tas nācis Kristeram kā patīkams pārsteigums. Šīs ir mūsu istabas. Speciāls atslēgs, ar ko mēs viņus atslēdzam. Mēs ejam iekšā. Tādas visiem gultiņas dzīvojam mēs pa 11. Katrs istabā. Kā jūs redzat skapīšu, viss ir cieti aizslēgti, augšā ir somas ar rekipējumu. Laika izrādīt kazarmas nav daudz, jāatgriežas pie ikdienas gaitām. Pulksten 9:00 sākas nodarbības. Šonedēļ jaunie karavīri uzsākuši pamatapmācību kursu, apgūs ieroču un ierindas apmācību – topogrāfiju. Arī man sākumā bija mazliet skeptika, es nezināju, uz ko es parakstos. Tas, protams, bija arī pārbaudījums man, ne tikai atnākt, bet arī pieteikties. Šobrīd es noteikti teiktu, ka es nenožēloju, ka tas ir kaut kas tāds, ko es labprāt, pat gribētu izdarīt, ja tas nebūtu obligāti. Uz jautājumu, kāpēc pieteicās brīvprātīgi, Kristers saka, pēc skolas pabeigšanas nezināja, ko tieši grib studēt. Arī atalgojumi spēlē būtisku lomu. Tiem, kas pieteicās brīvprātīgi, maksā 600 eiro. Tiem, ko iesauks obligātajā dienestā, būs vien 300. Nu, un jaunietis atzīst, satraucis arī karš tik tuvu mūsu robežām. Tā ir mūsu misija aizstāvēt valsti. Un obligātais dienas arī mums visu iemāca, apmāca, kā rīkoties. Noteikti arī izstāsta, kāda ir tā situācija, ar ko mēs pārakstamies, kāpēc mēs šeit esam, un mēs arī visu to brīvprātīgi daram. Rīta pusē nodarbības noslēdzas ap 12:00, un drīz jau pusdienu laiks. Ceļā uz tām aizsardzības dienesta karavīri izceļas skanīgi. Cauri pilsētas vecajiem ārtiem! Ienāk latviešu strēlnieku pulks. Nav apetīt. Paldies jums tāpat! Laika nav daudz, jau pēc pusstundas jādodas tālākajās gaitās. Priekšā vēl gara diena. Pie miera karavīri dosies 10:00 vakarā. Ella Simjonova, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.